Pusmas ir labāk. Šitā? Nu kā ir? Nospēlējāt. Nospēlēja arī iespējams vienu no labākajām savām spēlēm iznesē līdz šim. Tad varbūt netik daudz tur statistikas izteiksmē, bet tieši sakārtots uzbrukums un tā. Protams, zaudēt vienmēr ir nepatīkami un zaudēt šādā spēlē, kad es domāju, visi redzēja, ka mēs varam arī uzvarēt. Nu kā Jucis teica, tad biku pa zaļu. Biku pa zaļu vēl neesat varbūt šo... Grūti teikt, vai par zaļu mēs varbūt tas izpaudās uz to, ka ja kāda tiesnes švilp bija, teiksim, tāda uz robežas, tad mēs varbūt nedaudz pārdzīvojam par to un zaudējām varbūt koncentrēšanos un tas varbūt tā izpaudās. Bet kopumā komanda jau progresē ar katru maču? Protams, progresējam ar katru maču, bet spēles nav tik daudz un laika nav tik daudz. Tas nav tā kā ar profesionālu basketbola komandu, kad ir sezona gara. Mums tas laiks ir ierobežots un mums ir jāizdara secinājumu un jācenšas uzvarēt. Kā pašam profesionāla basketbola karjera? Tagad būs Grieķija, vai ne? Vēl oficiāli tas nav apstiprināts, bet ceru, ka tā papīrs neesi vēl parakstījis tieši, bet kā vienojies mutiski, ja tikai? Vienojušies esam, jā. Līdz es neesmu tur, tad tur uz vietas, tad principā vēl ne, es neesmu visādi gadās. Nē, protams, bet plāns tā kā pirmos spēles vadītājā, ne? Tā mēs runājam, jā. Kā un mērķis ir tikt A1, vai ne? Nu, cik es runāju ar treneri, tad viņš bija ļoti piesardzīgs savos izteikumos par komandas mērķiem, jo viņš teica, teiksim, ja izkliek tādu mērķi, kā tikt uz A1, tad tas ir, nu, teiksim, kā neprāts, bet, nu, protams, tas ir kaut kur zemapziņā un kaut kur varbūt klusāks viens no mērķiem, protams, ir tur ir tikt un kā viņš teica, vienkārši izrādīt katrā spēlē pēc iespējas lielāku pretestību un būt pēc iespējas labākai komandai. Kā komandas biedri vai ir kaut kas jau zināms arī tāds? Pagaidām neko daudz nezinu, tik zinu, kad viņi ir parakstījuši labus vietējos spēlētājus. Un būs vēl viens ārzemnieks 5. numura pozīcijā. Okay, labi, paldies, veiksim Itālijā! Cerēsim, ka...